Krievvalodīgais Igaunijas iedzīvotājs reperis Artēmijs Ivanovs, kurš daudziem rīdzniekiem izraisīja sašutumu, lieldienu brīvdienās Basteikānā sarīkojot ielu koncertus krievvalodā, iecerējis maija otrajā pusē turpat Basteikānā atkārtot vairākus līdzīgus pasākumus. Taču tas nebūs iespējams, jo viņam liekt iebraukšana Latvijā. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošas neoficiālas informācijas, iešlietu ministrs 9. maijā pēc valsts drošības dienesta rekomendācijas nolēms iekļaut šaumeni to ārvalstnieku sarakstā, kuriem ieceļošana Latvijas Republikā ir aizliegta. Valsts drošības dienesta apstiprina, ka šāda rekomendācija dota, jo mūziķa rīcībā saskatīti pretvalstisku darbību riski. Informācija liecina par šīs personas atbalstu Krievijas iebrukumam Ukrainā un atbalstu Krievijas humanitārās ietekmes pasākumiem. Artjoms Ivanovs ir Igaunijas nepilsonis un vienlaikus ieguvis arī Krievijas pilsonību. Viņa pastāvīgā dzīvesvieta ir Igaunijā, bet mūziķis bieži viesojas Latvijā. Pēc iepriekšējās performances Basteikānā reperis telefona intervijā Latvijas televīzija apgalvoja, ka viņa koncerti ir tikai izklaidējoši pasākumi bez politiskiem zemtekstiem. Taču viņa sociālo tīklu konto starp neitrālām repa dziesmām atrodam arī ieraksti, kuros viņš slavina Vladimiru Putinu un Padomju armiju, kā arī jūsmo par 9. maija svinībā. Lēmums par viņu iekļaušanu Melnajā sarakstā pieņemts tieši 9. maijā.